Ingaram kopš bērnības ir interesējusi dzīvnieku pasauli. Aizputē kopā ar bērnības draugu Mārtiņu Freimani viņu brīvā laika mācību literatūra bija Džeralda Darela grāmatas. Viens no puiku toreizējiem varoņdarbiem uz pilsētas tilta no sabraukšanas izglābtas migrējošās vardes. Un tad mums bija tāda misija, kas mums likās, ka mēs ļoti palīdzam dabai un viņus tur glābjam un pārvietojam. Un bija ļoti žēl skatīties, kad, teiksim, tu ej un pa ceļu visu laiku ir teiksim, tu redzi viņas sabrauktas. Mēs ņēmām rokās, mēs tādus tā kā spaiņos viņas lasījām un nesām un laidām tajā pusē, kaut gan pēc tam viņas atkal laikam gāja atpakaļ uz otru pusi. Taču jau bērnībā Ingars ievērojis, ka daudziem vardes, ķirzakas, čūskas un dažādi citi rāpuļi izraisa ļoti nepatīkamas emocijas. Ingars smējas, ka pieder pie tiem, kam patīk visi dzīvnieki. Ar viņu dzīvo ne tikai divi suņi un kaķis, bet arī Āfrikas milžu gliemeži, Āfrikas ragainā varde, leoparda gekoni un bārdainā agāma. Neviens no eksotiskajiem rāpuļiem Ingara mājās nav nonācis nejauši. Par katru dzīvnieku viņš iepriekš ir domājis, ieguvis informāciju un iegādājies pie nopietniem audzētājiem. No pieredzes, gliemežu, vardes, gekonu un agāmas saimnieks var droši sacīt, ka rāpulis ir vislabākā izvēle, ja vecākiem ir doma bērnam uzdāvināt dzīvnieku, bet dažādu iemeslu dēļ ģimenē nevar ienākt kaķis vai suns. Vislabāk jauno dzīvnieku draugu sākt audzināt nododot viņa pārziņā Amerikas milzu gliemežus vai leoparda gekonu, kurš nedaudz atgādina miniatūru krokodilu. Tiesa, lai rūpētos par šo rāpuli, saimniekam jābūt ar rūdītu raksturu. Ja cilvēkam ir bail no dzīviem tārpiem, sienāžiem, prusakiem, tad leoparda gekoni nederēs, jo viņi nekādus augļus dārzeņus neēd. Savukārt milzu gliemeži dzīvnieku mīļotājam iesācējam būtu visērtākie acuraugi. Viņi pārtiek gandrīz no visiem dārzeņiem un augļiem. Patīk dzīvot siltumā, bet ne tiešos saules staros. Viņi ir ļoti komunikabli. Tieši arī var par gliemežiem runāt. Tas ir laicīgi dīvaini. Viņiem ļoti patīk mazgāties. Viņi neslēpjas savā mājiņā. Viņi tieši otrādi lien ārā. Viņi ļoti komunicē ar cilvēku. Un viņi ir tādi ļoti kontakti dzīvnieki īstenībā. Tas nav tā, ka gliemežas, kā parasti mēs paņemam, teiksim, dārzā, viņš ieraujas tajā mājiņā, un tad ir bērnam, nu, parasti tā saka, tur jāgaida, tā viņš parādīs radziņas un skatīsies. Turklāt bērniem jāmāca, ka rūpēties par rāpuli nenozīmē tikai viņu pabarot un aizmirst terārijā līdz nākamajai ēdienreizei. Tāpat kā suņi un kaķi, arī reptiļi saimniekam ir jāsocializē, ņemot rokās un komunicējot ar viņiem. Jaunais mājas iemītnieks pie rokām ir jāradina pamazām. Un nekādā gadījumā nedrīkst citiem atļaut pārmēru ņemt jūsu mīluli rokās. Tas reptilim radīs ļoti lielu stresu. Lai arī rāpuļi pārsvarā saimnieku neatpazīst, pēc smaržas viņi sajūt cilvēku, kurš to baro. Teiksim, šos te gekonus kā pieredina pie rokām, kaut gan viņi izaug un viņi paši kļūst mierīgi un viņus var droši ņemt un droši glaudīt un redzēt, viņš sēž uz rokas un nekur ne viņš mūk, ne viņš krien, kaut gan tad, kad viņš maziņš bija, viņš bija ļoti ātrs, viņš vispār rokās negribēja pilnīgi nemaz, bet ir pa drusciņā, viņš uznāk uz rokas uz plaukstiņas, pasēž, visu laižam viņu atpakaļ terārijā, viņš iet savās gaitās un netraucējam viņu. Tikai katru dienu, regulāri vērojot savu acuraugu, ir iespējams saprast, vai viņš jūtas labi un ir pie labas veselības. Jo visprecīzāk, rāpuļa pašsajūtu var novērtēt tad, ja ir zināmi visi dzīvnieka ieradumi. Pirmais signāls par sliktu pašsajūtu ir neierasta uzvedība. Teiksim, pieejot klāt, jūs redzat, jums viņi tur kustās, nāk pretī, teiksim, izrāda interesi. Ja, teiksim, viņi tur nav nekur, jūs nepamanat, tad paskatieties, kur viņi ir. Vai viņi ir, teiksim, savā mājiņā paslēpušies. Ar agāmām ir vēl vienkāršāk. Viņi uzreiz kā suns skrien no rīta jau pretī un pieprasa ēdienu un ar kāju jau skrāpē pa stiklu, nu tad dod man ēst, jā. Ja šāda te pretīm skriešana, nākšana, viņi ir ierausies kaut kur stūrī un nenāk jums pretī. Jā, un tas jau ir jau tādu ilgu laiku. Nu, tad tas nozīmē, ka kaut kas nav kārtībā un ka tad ir jāmeklē veterinārārsta palīdzību.
pirms iegādāties konkrētu dzīvnieku, ir rūpīgi jāizpēta informācija, kas pieejama latviešu, angļu, krievu un citās svešvalodās. Ingars noteikti rāpuļus iesaka iegādāties pie atbildīgiem audzētājiem. Pircējiem jāmācās saviem spēkiem atšķirt labu un godprātīgu audzētāju no pavairotāja, tādējādi riskējot iegādāties slimu dzīvnieku. Ja jums teiks, jā, tas jums būs piemērots, jums to bez maz vai tā, ka jums to vajag un brauciet jau pakaļ, un mēs jau jums dodam, tad ir skaidrs, ka tas audzētājs nebūs neatbildīgs, ne, teiksim, tāds, kurš ir ieinteresēts, lai šis te dzīvnieks nokļūtu pareizajās rokās. Labs audzētājs izprāšņās, cik veci ir bērni, kurš šis dzīvnieks dzīvos. Teiksim, pirmā mēnesi noteikti jums liks sūtīt fotogrāfijas, apjautāsies, rakstīs, kā jums iet, vai jums tur nevajag kaut kādu palīdzību. Ingars rāpuļus sauc par ļoti ērtiem mājdzīvniekiem, aizņemtiem saimniekiem, jo viņi nepieprasa nepārtrauktu cilvēku klātbūtni. Rāpuļu saimnieki visbiežāk esot spilgtas, neordināras personības, kas dzīvē vēlas pieņemt pēc iespējas vairāk izaicinājumu. Tieši tāpat kā dzīvu gleznu, zivtiņu saimnieki stundām ilgi var vērot akvārijus, tā arī Ingaram savu rāpuļu ikdienai patīk sakot līdzi un vienmēr atrast tajā ko jaunu un mācīties no viņiem. Mieru. Ko mums šobrīd vajag? Līdzsvaru un mieru. It sevišķi šajos apstākļos, tas ir vienkārši ideālākais veids. Jūs redzat, viņš man sēž uz rokas, ja? Un pilnīgi pastaigā mierīgi kuļ tur, kur es esmu, man ir labi, roka man silta, viņam patīk, viss kārtībā. Arī mums tā vajadzētu kaut kādu iegūt tādu mieru kā viņi.